Re, viss ēters ir te! Bet vairāk nekā 13 tūkstošus parakstu iniciatīvu portālā manabals.lv ieguvusi iniciatīva liekt prokremliski noskaņotiem cilvēkiem strādāt valsts un pašvaldību institūcijās. Šodien šo ierosinājumu atbalstīs arī Saeimas komisija, un tagad iespēja noteikt šo liegumu plānot svērtēt plašāk. Un vairāk stāsta Krišs Kairis. Vai valsts un pašvaldību iestādēs, kur algu maksā nodokļu maksātāji, vajadzētu strādāt cilvēkiem, kuru politiskie uzskati ir pretrunā ar Latvijas valsts vērtībām? Šādi jautājumi sabiedrībai uzdeva vairāk aktīvistis, izstrādāja iniciatīvu liekt prokremliski noskaņotajiem ieņemt amatus valsts un pašvaldību institūcijās. Iniciatīvas autori uzsver, šāda prasība jānosaka ne tikai pret augsta līmeņa amatpersonām, bet arī dažādu citu status darbiniekiem valsts un pašvaldību iestādēs. Droši vien, ka mums ir tiesības noteikt, mēs šo algu gribētu maksāt tiem cilvēkiem, tiem mūsu Latvijas patriotiem, kuri pret mums izturās lojāli, pret mūsu valsti, kuri šo valsti ciena, mīl un gādā par valsts drošību. Šodien iniciatīva tālākai izskatīšanai citās komisijās nodeva mandātu ētikas iesniegumu komisiju. Daļai valsts institūciju prasība par lojalitāti noteikti jau šobrīd. Konkrētāk civila dienestā tiesību sargājošajās iestādēs, kā arī pedagogiem. Taču ir arī nozeres, kur tā tas nav. Manuprāt, droši vien ir jāiet divi šie strādnieciskie ceļi. Viens ir jāmēģina pilnveidot normatīvo regulējumu, lai tiešām iestrādā tajās nozerēs, kur tā šobrīd regulējuma nav. Bet otrs ir jāatrod veids, kādā pašas institūcijas vienkārši šo instrumentu sāk reālajā dzīvē daudz aktīvāk darbināt. Komisijas sēdē izskanēja arī viedoklis, ka šo prasību nevajadzētu attiecināt tikai uz prokremliskiem uzskatiem vien. Rodās uzreiz jautājums, vai mēs runājam tikai un vienīgi šeit par Krieviju un par šo te gadījumu, vai mēs runājam eventuāli par to, ka iespējams kaut kad nākotnē Latvija varētu vēl kādu citu valsti arī atzīt par terorismu atbalstošu valsti, un tad tā būtu vispārīga norma, par ko mēs runājam. Pagaidām vēl nav skaidrs konkrēti, kā noteiks, vai cilvēks ir ar prokremliskiem uzskatiem. Diskusija par to plānot turpināt iniciatīvas tālākā izskatīšanā. Šodien komisijā tālāku iniciatīvas virzību atbalstītāji visi tās deputāti. Izņēmums bija abi stabilitātei pārstāvji – Jefīmijs Klementjevs un Natāļa Marčenko-Jotko, kur argumentējot savu viedokli, uzsver, ka iniciatīva esot sabiedrības ceļoša. Krišs Kairis, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.